Re, viss ēters ir te! Jā, šajā dienā dzimšanas dienas noteikti daudziem, arī Līgatnes dabas taku lācenai Ilzītei šodien tiek svinēta jau 21. Dzimšanas diena. Jā, lāceni šodien mielojās ar īpašu svētku torti, kur darināta no riekstiem, ogām, zivīm, medus un citiem našķiem. Lācene savu dzimšanas dienu nereizi nav nogulējusi, jo ziemas guļā nedodas. Lāceni tiek raksturo tā kā atturīga, viņai piemīt labas ēšanas un voljēru uzturēšanas manieres, tā saka. Zvērkopa Velga, kur lācene audzinājusi 21 gadu. Mēs joprojām, es saku, mākam sarunāties. Mēs esam vienai otrai, mēs saprotam vienu otru. Mēs atceramies, viņš šeit visur pa pagalmi staigājis, viņš šeit jaugus, viņš šajā mājā uzauga. Ja? Un tās ir tās kopējās atmiņas, bet viņas ir siltas, labas, jaukas. Tas bija nenormāli grūti, ja? bet nu, tas jau aiziet, un tev paliek tas pozitīvais. Un dzimšanas diena tie svētki. Lācenī Ilzīte tiek uzskatīta par visslavenāko lāceni Latvijā. Viņa filmējusies daudzās dokumentālajās un mākslas filmās. Nebrīvē dzīvojošiem lāčiem 21 gads ir spēka vecums. Arī Ilzīte, esot labā formā, viņa pašlaik svar 150 kilogramus.